Viltu ziņas ir pavisam reāls drauds, ar kur jācīnās, taču nevajadzētu pārvērtēt tā ietekmi. Kā rada pētījumi, galvenie un radikālākie Krievijas izplatītie mīti par Latviju nav guvuši atsaucību. Eksperti uzskata, ka lielākie Maskavas panākumi centienos ietekmēt sabiedrību ir tieši polarizācijas veicināšanā. Bet arī tur ir jāapzinās pavisam reāls problēmas, kas jārisina, jo viltu ziņas nerodas no nekurienes. Tās eksploatē jau sabiedrībā pastāvošas uzskats. Turpin Paulius Tovičs. Uz padomju laiku naratīviem būvēts paņēmiens, pielāgots mūsdienu vajadzībām. Šādi šodien diskusijā Rīgas pilī viltusziņu parādību raksturoja eksperti. Visi ir vienisprātis, ka tā ir pastāvoša arī Latvijā, taču cik liela ir to ietekme? No vienas puses galvenie Krievijas mīti par krievvalodīgo diskrimināciju, fašisma atzimšanu, slikto NATO un Latviju kā neizdevušos valsti, Latvijas krievvalodīgo vidū, kas domājams ir galvenā auditorija, nerezonē. Statistika rāda, ka arvien vairāk krievvalodīgo jūtas piederīgi Latvijas valstī un arvien mazāk uzskata, ka viņu cilvēktiesības šeit kāds apdraud. No otras puses ir atsevišķi stāsti, kas spēj gūt atsaucību, piemēram, ka Krimas aneksija ir atbalstāma, vai lēmums Krievijai liek dalību olimpiskajās spēlēs nepamatots. Taču par galveno panākumu atzīta tieši spēja polarizēt krievvalodīgo kopienu. Protams, viņiem nav izdevies pārliecināt cilvēkus, ka Latvija ir fašistu valsts, bet mēs redzam fragmentāciju politiskajā sistēmā. Tam ir daudz iemeslu, galvenokārt tie saistīti ar Latvijas politiku. Bet jebkurā gadījumā Krievija cenšas to visu izmantot. Taču Latvija nav tā valsts, kurā es uztrauktos par to, ka, piemēram, nākamās vēlēšanas nozags Krievija. Svarīgi ir nepārvērtēt viltusziņu ietekmi. Uzsverot, piemēram, Krievijas lomu populistu uzvarās vēlēšanās, tiek meklēti ārēji risinājumi iekšējām problēmām. Arī Latvijā nevajadzētu ignorēt reālas problēmas, kas slēpjas aiz Krievijas krāsu sabiezinājuma. Skaidrs, ka Latvijā ir reāls struktūrāls problēmas. Nevienlīdzība. Mēs esam viena no nevienlīdzības čempioniem. Veselības nekvalitīvā veselības aprūpe, medicīnas personāla aizbraukšana uz citām valstīm, kas ietekmē veselības aprūpi. Mēs nevaram to pasniegt un uztvert tikai kā Krievijas radītu mītu. Turklāt Krievijas ietekmes pārspīlēšana palīdz pašai Krievijai. Tā spēja ietekmēt rietumu demokrātijas var kalpot par piemēru tās varenībai uz globālās skatuves. Nevelti pat kvēlākie Putina kritiķi ir neapmierināti, ka rietumu mediji pārāk lielu uzmanību piegriež stāstam par Krievijas iejaukšanos ASV vēlēšanās. Te ir arī tā ironija. Protams, Krievi cenšas ietekmēt, bet jo vairāk mēs par šiem draudiem runājam, jo vairāk tos pārspīlējam un jo varenākam liekam izklīties Putinam. Viltus ziņas ir pavisam reāls drauds, ar kuru jācīnās, un šajā ziņā visefektīvākais ierocis ir nevis pretpropaganda, bet gan sabiedrības izglītošana. Taču vienlaikus ir arī jāapzinās Krievijas varas ierobežojumi un riski, kas saistās ar tās pārvērtēšanu. Paulius Tovičs, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.